Lai arī globāli pludmales volejbola popularitāte un televīzijas reitingi ir mazliet apstājušies, tad šis gājiens ar laukumu novietošanu Eifeļa pakājē to ir pamatīgi iekustinājis. Es domāju, ka šī šobrīd ir episkākā sporta arēna pasaulē. Atbraucot šeit uz Parīzi, protams, ka viņš ir fantastisks. Jā, ka ir daudz atzinuši, šī ir labākā iespējams sporta arēna uz doto brīdi pasaulē. Diemžēl viņa drīz pavisam arī vairs nebūs. Integrācija, kā ko Parīdes organizātori, Olimpiskās spēļu organizātori izdarījuši ar pludmales volejbolu, tiešām vienkārši lieliska. Nu, tad Eifeļa turnis ir pašā krāšņākajā skatā. Naktī viņš izgaismojas un arī tas šovs un ballīti ir forša. Šis gan pludmales volejbola pasaulē ir izņēmums. Tik labi noorganizēti turnīri ir vēl tikai pāris vietās, bet pārsvarā tas tā nav. Starptautiskā volejbola federācija varētu darīt krietni labāk darbu, lai šis sports būtu tik liels arī ikdienā, vai vismaz uz tajā virzienā. Manuprāt, diezgan liels problēmas ir šajā visā turnīra sistēmā. Jā, pēdējos gados izstrādātajā ar šiem elites turnīriem, kuriem ļoti grūti kvalificēties. Starptautiskā volejbola federācija ir par ko padomāt, lai to lielisko vilni, ko iedod Parīzes pludmales volejbolā, biļetes nav iespējams nopirkt vispār uz šo sporta veidu. Mazliet Latvijas izlases līdzutēji jau ir nobežījušies, kā redzēs nākamās Tīnas un Anastasijas spēles. Tā kā vajadzētu izdarīt labus secinājumus un pārņemt šo labo vaibu un mazliet tomēr pārkārtot starptautisko turnīru kalendāru šo sistēmu. Pēc tādas sarunas, ar ko mēs arī runājam ar Starptautiskās volejbola federācijas pārstāvjiem, tad pludmales volejbolam būs arī lielāka uzmanība pievērsta nākamajā olimpiskajā ciklā, lai beidzot sakārtotu tādu globālo kalendāru. Tie reitingi tādi, ka uz olimpiādu pludmales volejbols ir apmēram starp top, nezinu, 5 sporta veidiem apmeklētības un televīzija reitinga ziņā, un tad pēc tam viņš kaut kur pazūd. Volejbolisti organizācijas dēvē šo spēli par seksīgāko spēli pasaulē. Pamatot, diezgan kaili ķermeņi notiek pludmalēs, parasti tas ir liels karstums. Īpaša atmosfēra, ļoti daudz ir pauzes starp punktiem, ar kuriem, kā dzirdat fonā, skan labi aizraujoši, iekustinoši džingliņi. Visi šīs lietas, ja uztais top līmenī, var uztaisīt ļoti labu ballīti. Esmu no Brazīlijas, un mums pludmales volejbols ir ļoti pierasta lieta. Visi to spēlē, izņemot mani, jo esmu īsa. Atmosfēra tāda, ka šis sports, šis forums mums var sniegt. Nekas cits nestāv turklāt. Es to mīlu, šī ir apbrīnojama spēle. Latvija uzvarēja, vai ne? Tas bija lieliski. Apsveicu. Mīlu šo sporta veidu. Lieliska atmosfēra. Skaisti cilvēki spēlē pludmales volejbolu, ļoti atlētiski, un viņš ir tik baudāms, silti, skaisti cilvēki ar maz drēvēm, skaists meitenes. Atlētisms, skaistais skats, burvīga, vienkārši atmosfēra, superīga cilvēka apkārt, vienkārši ārkārtīgi labas atmosfēras šeit ir tiešām super. Aiziet Latviju! Pludmales volejbolam no šādi grandslami kaut kad ir sākuši veidoties, bet līdz galam viņi nav izveidojušies. Un, nu, tas ir svarīgi, lai tie paši sportistiem būtu iespēja spēlēt šādos te turnīros ar pilnām skatītāju tribīnēm, ar foršu organizāciju, kur viņus tiešām atpazīst kā zvaigznes. Nu, tas ir došiem nākamais tāds lielais izaicinājums. Volejbola federācijai ir tā nopietni jāizdala pludmales volejbols kā prioritāte, jo klasiskais volejbols ir liels, viņš rulē, ir vēl rūpīgāk jāpieķerās pludmales volejbolam un jāsakārto tas, lai arī nauda atgriežās tajā sporta veidā, jo esmu dzirdējis, ka, nu, ja tu neesi kurašai top 10 spēlētājs, ir ļoti grūti savu nopelnīt maizīt. Malts, tu esi labākā. Tu esi labākā. Aiziet, davai, mēs to varam. Arī šāds mirklis trešā seta izskaņā palīdz pludmales volejbolam gūt vairāk atbalstītājus. Jā. Jā, Nasti, tu esi labākā, nē, Tīri, tu esi labākā, jo tiešām šis būs episks no šeit pusminūtes pārtraukums būs pludmales volejbola meitenēm. Nav varbūt tā situācija kā Rio, kuris bija viens pats pret kaut kādiem 30 brazīļu komentētājiem, bet vācieši bija stipri vairāk. Es redzēju, ka viņi arī tā vēl priecājas uzvākās tajā otrajā setā, nu, un tad trešajā setā tāds... Tāds emocijas bija tā, ka mūsu meitenes tur uzliek bloku, es lec kājās bļauju, tad vācietis tajās garās izspēles vinnē, tad atkal viņi tur priecājas. Pludmales volejbola atbalstītāja pūles Eifeļa pakājē ir tiešām apjomīgs. Cerams, Starptautiskā federācija veiks pareizos soļus, lai to padarītu par ikdienu. Matīs Timofejevs un Raivo Freimanis no Parīzes, Francijā.